Tie būs svētki daudziem viņa talanta cienītājiem un pirmkārt jau viņam pašam, jo tas būs īstais dzimšanas dienas datums, kad izskanēs šim notikumam veltītais koncerts. Uģis Roze nākam trešdien ielūdzu uz dzimšanas dienas koncertu uzdāvini man šo pasauli čukstus. Tas notiks 19. aprīlī Rīgas Latviešu biedrības lielajā zālē un populārākās dziesmas soli papildināt stāsti no radošās biogrāfijas, kā arī improvizētas svinības. Šorīt Uģis Roze un Juris Kristāns ir mūsu studijā. Jā. Labrīt! Labrīt, prieks jūs redzēt! Gadi kā stirnas, jāteic, tā droši ir jāskrien, bet tās taciņas tik interesantas, ka gribas viņām sekot līdzi un tomēr var daudz ko forši atrast tajās meža taciņās. Jā, jā var, jā. Nu, palēmējās ar to, kad paši organizatori, kas ir Rīgas Latviešu biedrības nams, man tā mīļa piedāvāja, vai es nevēlētos savu solo koncertu viņu telpās un un tas, protams, man sagādāja ļoti prieku, jo bija plānots 2000. Gadā mans lielais jubilejas izgājiens ar koncertūri un 60 gadu jubilientājs. Pateicoties pandēmijai, esmu līdz šai dienai joprojām 60 gadu vecs. Ja, tas ir ļoti labāk varbūt, ne? Ļoti izdevīgi jaunības pagarināšana, ja, par vismaz dažiem gadiem. Jā. Jā. Skaidrs, tā. Nu, tā mēs tad izdomājām un centīsimies to visu īstenot dzīvē, jo savā šajā radošajā gājumā es esmu piedalījies ļoti daudzos projektos, ļoti daudzos ansambļos, kā Inversija, ko varbūt jau daudz ir aizmirsuši, bet pateicoties tam, kad 17. Gadā mēs tā kā reanimējāmies ar Inversiju un līdz pat šai dienai mēs vēl kopā mēģinām aktīvi un koncertējam. Tāpat tās ir arī reanimēts tāds projekts kā Jumis kādreiz bija, kur mēs latviešu tautas mūziku atskaņojām. Tas arī tagad tiek mēģināts un gatavojās koncerti. Tad, protams, turēdz Roze, un visu šo gadu dziesmas būs šai koncertā iekļautas. Tā rodas jautājums, vai tas būs dziesmas, vai būs arī visi tie kaut kādas partnerības un cilvēku nu, mužēs uz skatuves arī, vai uz skatuves tāds kameru variants tomēr? Nē, šoreiz būs tikai mans izgājiens, solo izgājiens, jo parasti cilvēki zina, ka tur ir dueti un tā tālāk, bet šoreiz mēs izdomājam, kad es viens pats, jo gribās parādīt tās dziesmas, ko es tā kā solo izpildu. Protams, kad daudzas dzīves gaitā ir tā kā mainījušās, daži solo manas dziesmas ir tapušas par duetiem, bet šoreiz šīs dziesmas es atskaņošu tā kā viņas bija iecerētas, tā kā, piemēram, kā piemēram Turaids Rozes populārā dziesma Rīta serenāde, kas tagad ir duets ar Olgu Rietsku, bet pats sākums bija man tā kā solo dziesma rakstīta priekš Jūrmalas festivālu 87. Nu, gadā. Tad būs arī unikāla iespēja patiešām dzirdēt originālā, bet ne tikai dziesmas, arī solat interesants stāsts no savas radošās pieredzes. Jā, nu, daudz slādītai salocīti. Patiesībā varētu būt tā, ka, ja mēs tā ņemam, tad es varētu to koncertu arī tādās sliedēs, ka es tikai runāju. Ka es tikai varētu stāstīt to, kas ar manim ir noticis. Bet tas būtu oriģināli. Uģis Roze aicina uz vakara stāstiem. Jā, viss atnāk uz koncertu, un es vienkārši stāstu. Jo mums, bet, nu jā, skaidrs, būs gan tās, mums tagad pavisam nesen tapar ar Olgu tādu programmu, kā gandrīz stand-ups, kur mēs tieši to arī darām. Mēs stāstam par savu dzīvi un, kā izrādījās, tā mūsu dzīve ļoti smieklīga. Tāda bijusi diezgan kurioziem gadījumiem, kur cilvēkiem patīk pasmieties. Un tā mēs esam te vienā pēdējā reizē pusotras stundas vietā. Mēs norunājam 2,5 stundas un nepamanījām. Neviens mums neprāda arī, kad neiet taču vienreiz prom. Nu, ko, tad mēs diezgan droši, es domāju, varam prognozēt, ka gan jau šitas koncerts arī ieilgs ilgāk, nekā tas ir plānots. Jā, nu, pa starpam, protams, es pastāstīšu par dziesmām un kāpēc šī dziesma un kā tas būs Raimonda Macata dziesmas no Inversijas repertuāra un būs, protams, Jāņa Lūsēna dziesmas, jo es esmu piedalījies ļoti
daudzos viņa projektos. Nu, repertuārs ļoti plašs, es pilnīgi jau jūtu. Jā. Kas šorīt, kas šim rītam kā tāds ievada motīvs? Šorīt mēs tā, lai nesabiedētu cilvēks tik agrā rītā, ne ar ko tādu skaļu un tādu. Vienu no dziesmām, kuras fragmentu mēs atskaņosim, jo, kā zināms, tai mūzikā, ko es atskaņu un ko es dziedu, tur ir tādas izvērstas formas ar starp spēlēm. Tas nav tā vienkārši pantiņš piedziedājums. Jūris to ļoti labi zina. Viņš tā ir saskuma, ka viņš nevarēs izpausties pilnā mērā. Koncertā. Bet būs arī, protams, Brūsari koncertā Aivars Gudrais un Modris Laizans. Tā kā tur jūs varēsiet dzirdēt visu to ar visām starpspēlēm. Nu, ka skaisti, būs skaisti, bet, būs bagātīgi. Bet viena no manām mīļākajām dziesmām es gribu kļūt par roku lēnu. Lūdzu. Knutis Kujnieks. Lūdzu. Es gribu kļūt par roku lēnu, kad tevi kaunīnās vairās. Es gribu pārvērsties pārēdu, kad tevi saunīnās. Es gribu izkust ūdens malkā, kad tava mute naktī žūst. Taisē visa teikšanā salkā, kas dara cilvēcīgus mūs. Taisē visa teikšanā salkā, kas dara cilvēcīgus mūs. Paldies sirsnīgi un kaut arī bez izvērstām starpspēlēm, bet ļoti noskaņojošos koncertu. Uģis Roze un Jūris Kristons, tātad jau pēc nedēļas, 19. aprīlis ir tā diena, kad Rīgas Latviešu biedrības nama lielajā zālē uzdāvina man šo pasauli čukstus Uģi Rozes dzimšanas dienu.